Zivžogiem ir vairākas funkcijas. Tas var pasargāt no nevēlamiem skatieniem, kā arī novērst brīvu cilvēku un dzīvnieku iekļūšanu jūsu teritorijā. Nu, pamēģiniet izlīst tādam dzīvžogam cauri. Tas var arī pasargāt no putekļiem. Un, protams, ar savu skaistumu priecēt savu saimnieku katru mīļu brīdi. Kā tad pareizi izvēlēties augus dzīvžogam? Augu izvēle atkarīgi no tā mērķa un vietas, kurā augam būs jāatrodas. Izlemjam, kādu augstumu dzīvžogu vēlamies, vai cirpsim to, vai tas būs mūžzaļš, vai tomēr nē. Un tad, ņemot vērā apgaismojumu augsni citus vides apstākļus, mēs itin viegli varēsim piemeklēt mums piemērotāko augu plašajā dzīvžoga augu spektrā. Atkarībā no funkcijas, dzīvžogus veido zemus 50-70 cm augstumā, tie parasti ir nelieli dekoratīvie dzīvžodziņi. Veido arī vidējus dzīvžogus metrs pusotru metru augstumā, un lielie dzīvžogi tie jau ir dzīvžogi, kas ir augstāki par 2 metriem. Tomēr visiecienītākais augstums dzīvžogiem ir līdz 2 metru augstumam. Ja nepieciešams vien neliela auguma dzīvžogs, ieteicam stādīt brīvi augošu vienrindu stādījumu no neliela auguma krūmiem. Tas var būt populārās klīnšrozītes vai kā šajā gadījumā Japānas spirejas, vai arī citi zemāki augi. Nu ko, iesim paskatīties, kāda vēl ir dzīvžoga veida. Maziem un formāla stila dārziem ļoti piemēroti ir cirptie dzīvžogi. Tiem nevajag daudz vietas, bet tie pietiekami labi aizsargā arī no nevēlamiem skatieniem. Turklāt ir labs fons arī citiem apstādījuma augiem. Cirptajiem dzīvžogiem piemērotākie ir augi ar blīvu un smalku zarojumu. No lapainajiem augiem visbiežāk izvēlās vilkābeles, alpu vēreni, fizokarpas, dažādas bārbeļšķirnes un tiešām daudz, daudz dažādu citu augu. Viss ir atkarīgs tikai no jūsu vēlmēm. Savukārt, mūžzaļu dzīvžogu iegūsiet, ja stādīsiet skuju kokaugus. Ja vēlaties ātraudzīgi biezu un skaistu dzīvžogu visu gadu, tad var izvēlēties kaut ko no rietumu tūjas daudzēdīgajām šķirnēm. Nu, kā mūsu fonā. Vai pēdējā laikā arvien populārākās priedes, skadiķi vai īves šķirnes. Skuju kokaugu daudzveidība ļaus viegli atrast īsto izvēli gan zemākiem, gan augstākiem dzīvžogiem. Arī, ja stādāmā vietā apstākļi ir īpaši, nu, piemēram, valda ēna vai vajadzīgs speciāli biezāks dzīvžogs. Visātrāk dzīvžogu varēsiet iegūt, ja stādīsiet ziemciets, piemēram, miskants. Var stādīt arī vīteņaugus, taču vīteņiem noteikti nepieciešams balsts. Ļoti ātri aug 5-lapiņu mežvīns. Apmēram 3 gados jūs varēsiet iegūt vasarā zaļu, bet rudenī kolosāli spilgtu sarkanu sienu. Šādā gadījumā gan jārēķinās, ka ziemā šāds dzīvžogs būs cauredzams. Tas ir raksturīgi arī lapu krūmu dzīvžogiem. Dažādu konstrukciju apaudzēšanai noder arī citi vīteņaugi, kas varbūt aug nedaudz lēnāk, bet ir neizsmaļami savā daudzveidībā. Tālūk, esat uzzinājuši visu, kas nepieciešams, lai ik viens varētu izvēlēties tieši savām vēlmēm un nepieciešamībām atbilstošu dzīvžogu. Bet augu izvēle ir tikai puse no uzvaras, tāpēc nākošajā reizē pastāstīšu sīkāk par dzīvžoga stādīšanu un pareizu kopšanu, lai rezultāts būtu tāds, par kādu jūs esat sapņojis. Nu, paldies, ka skatījāties! Tiksimies nākamajā reizē!